Esiet sveicināti sporta studijas aizkulisēs. Pēc nepilniem diviem mēnešiem jau sāksies pasaules čempionāts florbolā, kas latviešiem ir tāds sporta veids reģionos, kas ir īpaši populārs. Šobrīd gan florbola mūsu virslīga ir apturēta COVID-19 pandēmijas dēļ, jo šis mūsu labā arī labākās komandas nespēja nodrošināt profesionālus līgumus, bet kamēr ir tāds mazs brīvlaiks mūsu florbolistiem, tikmēr es uz sarunas aicinājis vienu no mūsu zināmākajiem florbola vīriem, Ārtis Raitums, Latvijas izlases kapteinis. Sveiks, Ārti! Oi, cik svarīgi! Sveiki, sveiki! Nu, pieredzējis vīrs esi, kā ir pandēmijas laikā šobrīd palikt būtībā bez darba, jo to pamata nodarbošanās jau ir bērni? Nē, nu man pamata nodarbošanās ir jaunieši, un man ir Talsu novada sportskolā tā kā pieaugušie, kur ir lielā komanda, pirmās līgas komanda, un teiksim tā, no 16 uz augšu, visi, kas tur ir, ar tiem mēs arī darbojamies, un Nu, atsākās atkal tas periods, kad nevaram klātienē, bet ir tas attālinātais posums. Nu, atkal jāmeklē kaut kādu motivāciju, lai tas viss padarītu to visu pasākumu interesantāku un liktiem jauniešiem to izkustēties bišķiņ no tā dīvāna, tā ir tā un. Izkustāmies arī mēs mazliet no dīvēna, jo no tās epidemioloģiskās drošības noteikuma, kas ir pieņemta, liek mums arī uzvilkt maskas. Jā. Tā kā turpināsim mēs ar maskām, ar Raitam esam jau apskatījušies, kāds viņš izskatās. Mūsu izlases kapteinis. Arti, es iesāku par to pasaules čempionātu. Decembra sākumā 2020. Gada čempionāta beidzot norisināsies un norisināsies zīmīgā pilsētā, zīmīgā valstī, Somijā, kur tu pats arī pavadīji vairākas sezonas. Latvijas izlase, kā gatavosies šim pasaules čempionātam? Ņemot vērā to, ka tagad viss ir būtībā, jūs visi esat amatieri ar profesionālu attieksmi un jūs nedrīkst trenēties. Jā, tas būs tāds kārtējs izaicinājums, bet mēs jau gatavojamies, mums jau tagad vasaras periods jau sākās, jau kad drīkstēja, tad mums bija nometne Liepājā. Pēc tam bija četrnācija turnīrs ar super labām komandām Valmierā tepatās. Un nesen pagājušajā nedēļā atbraucām no Somijas, kur bija pārbaudes spēles pret Somijas U23 izlasēm. Tā kā kaut kāds posums ir, kaut kādas spēles ir aizvadītas, treneri ir apskatījušies kandidātus. Un tad jau tagad mums sākās, šodien būs Zoom treniņš, pirmais izlases vēsturē būs droši vien, ka pavingrosim fiziskā trenera pavadībā, bet jā, un tad mums ir plānā tā kā izlases drīkst darboties, un tas ir nepieciešams, jo mums reāli tas pasaules čempionāts ir te patās. Nu, meklēsim tās iespējas, kā darboties, un cik es saprotu, tad divreiz nedēļā tad mēs vāksimies kopā un darbosimies. Bet tikai izlases kandidāti, jo pēc likuma? Jā, bija doma, kad varētu paplašināt to izlases kandidātu sarakstu un darboties pa grupām, pa tur Cēsijas, Talsos, bet tā kā jāiesniedz Starptautiskajai federācijai 30-nieks, tad mēs nevaram pēkšņi būt plašāk nekā tas 30-nieks. Un tad tas 30-nieks ir, un tad tas 30-nieks ietvaros arī darbosimies. Somijā pasaules čempionāts esam vienā grupā ar Skandināviem, ar Dāniju, mainiet Somiju un gandrīz neuzvaramo Zviedriju. Jā, nav tā, ka neuzvaram, Somiņus ir vinējuši un Čehi ar šveicēšiem ar viņiem arī paspēkojušies, bet es ļoti gaidu šo čempionātu, jo Somi ir tie, kas prot un māk organizēt florbola čempionātus un noteikti vēl varētu uzslavēt Čehus. Bet pārējās valstīs, un, protams, arī Latviju, bet pārējās valstīs tu aizbrauc to čempionātu, tev ir tāds, ka it kā tu esi tajā čempionātā, bet tu nejūties tā, ka tā pilsētā kaut kas notiek. Un es esmu pārliecināts 100%, un kāda organizēšana jau tagad notiek, un sekojot visiem soctīkliem līdzi un tās darba grupas, un tur tas čempionāts būs tiešām augstā līmenī. Pēdējos divos gados lielākā problēma jau ir bijis ar to COVID-19 pandēmiju, kā tur ierobežojumi pagaidām solās, jo, ja skatāmies uz vēl vienu lielu pasaules forumu, kas būs februārī Ķīnā Ziemas olimpiskās spēles, tad tur šobrīd tā informācija tāda, ka tur viss būs aiztaisīts cietā, ka tu nekur netiks klāt principā pie sportistiem. Kā pagaidām zīmējās? Grūti teikt. Tas jau tas laiks, ka tu nezini, kas notiks nākamnedēļ. Mēs varam tikai zīlēt un minēt, bet
Nu, ļoti gribētos, kad vismaz tajā zaļajā režīmā varētu tie cilvēki nākt un tie skatītāji būtu pilni, kaut vai tas pats NHL, kaut vai tie paši NBA, kas ir pierādījuši, ka tas viss notiek un cilvēku tribīnes ir pilnas, tā kā, nu, es ļoti gribētu, jo es zinu, ka Somijā to čempionātu Marku organizēt un kas svarīgākais, ka tur cilvēki gaida to čempionātu, viņi to grib. 2006. Gadā tu, manuprāt, pasaules čempionātos debitēji. Pareizi atceros, 18 gadu tev toreiz bija. Jā, Zviedrijā bija tāds čempionāts, jā. Nu, tagad 34 tev gadi ir, tu pats teici, ka ļoti gaidu šo čempionātu. Tu jau man pa vecāku padarēs, 33, man decembrī vēl būs tikai, jā. Jā, 34 gadi. Tev paliek decembrī, tas būs jau pēc čempionāta. Jā. Nu, es paprovocēšu pēdējais čempionāts vai vēl gribu? Es domāju, ka noteikti nē. Es vispār nesaprotu pie mūsu floorbola, nezinu, tāda režīma, vismaz kāds ir Latvijā. Kā tu vari beigt karjeru, ja tev tas patīk, tev tas ir tāds, es nezinu, labi, es esmu varbūt bišķiņ savādāks, bišķiņ tāds pozitīvā ziņā debils un tāds ritīgais entuziasts tajā visā, ka man velk, un ja es uzzinu, ka tagad ir čempionāts Somijā, nākamais laikam ir Šveicē, un nu, tā ir tā lielākā motivācija, daļ kā tu tur raujies, jo tie čempionāti ir tādi, nu wow, nu tie ir super forši un tajā fórumā, tajā uz tās skatūs pabūt ir baigi forši. Kurš labākais čempionāts tev bija? Ko tu vislabāk atceries? To pirmo? Es īstenībā nesen gāju cauri visiem tā tur ar jauniešiem tā parunāju un īstenībā jau no katra tu kaut ko var atcerēties. Nu tas pirmais man bija tāds, es biju aizbraucis līdz, jo iepriekšējā gadā bija junior, kur tā kā labi nospēlējām, tikām četrniekā un izlases treneris, es domāju, paņēma līdz jauno, kā, nu un tur man tas čempionāts bija divas spēles, laikam otrā spēlē samežģīja kāju un čempionāts beidzās, bet atkal bija kaut kāda pieredze, ko paskatīties un nu, es nezinu, nu, ja tā jāatcerās tāds viens, tad droši vien tas ir 12. Gads Šveicē, kad vinnējām Čehus pirmo reizi, nu, tās emocijas bija baigi foršās, un negribas atcerēties to turpinājumu, bet nu, jā, tas bija, tad pašam arī labi gāja, un vispār jau atskatoties visus tos čempionātus, par ko man pašam prieks, tāds ego ieslēdzās, kad, nu, ka es visos čempionātos esmu bijis tajās kaut kādās top maiņās, esmu spēlējis tajā kaut kādā līmenī un kā manīm rēķinās, tā ka pat to ir prieks, ka nav tā, ka tu aizbrauc un, nu jā, tur ceturtā maiņa vai beņķis vai, nu, tur atsēdēju, es biju čempionātā, bet atsēdēju to visu, tā ka par to man prieks, tā ka ir uz ko atskatīties, ir tās labās lietas laukumā, ko atcerēties, ir labās lietas ārpus laukuma, ko atcerēties, tā ka. Par floorbolistiem, nu, jūs jau pat nekaunaties un atklāt arī sākat, nu tiešām tā arī ir, ka principā retais spēlētājs spēlam naudu pasaulē ar floorbolu, jūs ikdienā strādājat kaut kur, vai daži tur sporta skolās kā treneri, kā tu, vai daži tur pavisam citā jomā strādā, bet nu, tā attieksme ļoti profesionāli. Es ar mūsu vienaudzi pirms pāris gadiem runāju, arī bija sižets sporta studijā Matiņš Drukalns. Mm-hmm. Ja bija lielas problēmas ar muguru, un toreiz viņš pateica tādu interesantu frāzi, viņš teica, ka floorbols un varbūt cita veida šādi te, nu, sporta veida, kur nav profesionāli tīri, tas ir pats grūtākais, kas vien var būt. Iedomājieties, jūs no pirmdienas līdz piekdienai strādājat. Vakaros vēl ir treniņi, 2-3 reizes nedēļā. Sestdienas, svētdienas spēles. Jums nav vienkārši brīvdiena. Jā, bet tas ir tik forši. Nē, es uz to skatos bišķiņ savādāk un pilnīgi piekrīt Mārtiņam par to, ka tā arī ir un viegli nav un īpaši, tā ka mums Talsos ir cilvēki, kas strādā Rīgā, un kad viņam darbs ir Rīgā līdz 5:00, no 5:00 viņš brauc uz Talsiem, treniņš ir pulkstens 7:00, beidzās 9:00, tu esi kaut kādos 11:00 atpakaļ, nākamā dienā tev ir darbs. Nu, viegli tas nav, bet pie tāda režīma, kāds mums tagad ir floorbols Latvijā, jāskatās tās pozitīvais, ko mēs iegūstam, salīdzinot, ko zaudē tie profesionāļi, hokejisti vai basketbolisti vai futbolisti. Viņiem nav darbs, viņiem nav izglītība. Nu, viņš tagad beidz to, pēc tiem 30 gadiem to spēlētāju karjeru. Nu, ko darīt tālāk? Nu, kas ir? Nu, ja mēs skatāmies to floorbolu tādā pozitīvā ziņā, mums ir iespējas studēt, mums ir iespējas strādāt, mēs to visu spējam apvienot un nav nekādas problēmas. Tā ka tas ir tāds
Gribās jau, protams, ka gribās, ka tu no rīta aizēji patrenējies, pa dienu atpūties vakarā. Lielais, dienu dusu vēl padomu. Jā, lielais treniņš. Un, bet, ja tu skaties tādā ilgtermiņā, es domāju, ka tas floorballs ir tik labs priekš tādas vienkārši cilvēki, kurš pelna labu naudu, kas strādā savā pamatdarbā, vai studē, vai grib par to būt. Tā, kā, tā ir tāda forša iespēja atkal. Floorballs ienāca Latvijā tāda liela blīkšķi 90. Gada beigas, 2000. Gada pats sākums, es tā teiktu, ka reģionos sāk parādīties ļoti daudz šīs komandas. Manā galā tur atveras Līgatnē, bija Cēsīs, bija komanda, Pārgaujā bija komanda, Rubena bija vēsturiski jau komanda, un tā tālāk, nu, tavā galā sanāk Talsa bija tas centrs vienmēr, jā? Talsa vienmēr centrs. Roja bet īstenībā Roja bija tas, jā. Kur bija jau sākums. Tur bija meiteņu komanda, kas dominēja vispār Latvijas floorbolā, un tur bija ļoti laba paaudze ar meitenēm. Bet jā, nu tad nu kā jau visās vietās tās nūvis parādījās sporta stundās un sporta skolotāji kaut kā ievilkās. Un kaut vai teikt pašam pastrādājot kā sporta skolotājam, pirms es aizbraucu uz Somiju, tad nu, iedodot bērniem, meitenēm, jauniešiem, puikām bumbu, nūju, izstāstot uz ātro tādas noteikumus, viņi jau saprot, ka tā bumba jādabū vārtos un jānosargā savu vārtu. Jā, un tas, tā spēle ir tik aizraujoša. Un tiem bērniem patīk, man arī citi sporta skolotāji teikuši, nu, kad, nu, tas ir tik superīgs sportveids, jo tu vienkārši iedod un aiziet, viss notiekās. Un enerģija ir, kustības ir un aktivitāte ir, jā. Kā jums Talsos tas viss sākās? Tieši sporta stundās tas bija? Vai sauc jau uz tādiem jau, nu, profesionālās ievieras treniņiem? Es precīzi nepateikšu, bet bija, man liekas, ka skolā parādījās tās nūjas, parādījās kaut kāds pulciņš varētu būt. Un tad, tā kā sāka vākties, pašam pats pirmā gadā nebija, jo trenējos vieglatlētikā, un tad kaut kā mums tur bija kaut kāda pārbaudes spēle ar OS komandu. Atceros trīs vecumos, un mēs bijām tā kā mazākie, un mēs zaudējām 1-11, es iemetu vienīgos vārtus, un tad bija treners prasīja, nu varbūt tu gribi nākt tomēr. Es, jā, kas tam man? Un tā tas viss sākās, jā. Un tagad tu saprati to, ka no tevi ir iekšā. Es atceros, es arī pret tās komandas spēlējām bērnu čempionātā, nu tu jau tur biji reāls līderis komandai. Nu, bija tāds sapnīts, o, es gribu Zviedrijā tur spēlēt, jo tur labākie spēlē un pat saņem naudu par to. Zini, man īstenībā tas tāds, pirms tās Somijas, pirms es aizbraucu uz Somiju, man floorballs bija tā, aiziet uzspēlēt. Un aiziet, un tas, tā kā es saku, tas, tā spēle bija tik forša, tu, un zini kā, kad tev vēl izdodās kaut kas, tu var gūt vārds, un tu var kaut kādas piespēles atdot un kaut kādas labas emocijas gūt. Tad tu nedomā par to, un es noteikti nebiju no tiem, kas, kā tagad mūsdienās jaunieši, kad viņiem ir iespēja apskatīties, ot kā spēlē tur Zviedrijā kā Somijā, man vispār neinteresē. Man tas nav likās tāds. Tad, kad es aizbraucu uz Somiju, tad es sapratu, ka bācas floorballs ir tik interesants. Atkal, labi, es arī strādāju Talsos kā treners, tad es arī bišķiņ savādāk uz to visu sāku skatīties un bišķiņ painteresējos, kāds tas floorballs ir, un pavisam savādāk. Un tad tā pieeja jau tad bija tas vismaz savā entuziasmā es sajūtos tāds profesionālāks, kad es esmu tajā floorbolā iegājis jau par visiem simts. Tev ir vecākais brālis Mārtiņš Raitams, viņš arī 2006. Gadā debitēja Latvijas valstsvienībā pasaules čempionātā. Jā, bija tā. Kāpēc ne hokejs, Arti? Kāpēc negājis? To man daudz ir teikuši un daudz arī teikuši, ot hokejā tu būtu tur, nezinu, tu būtu izsities, tev būtu, nu, zini, kā tas raksturs kaut kāds ir, bet es nezinu, es tagad atskatoties uz visiem tiem hokejistiem, kas ir tā izsitušies ritīgi, nu maz jau viņi ir izsitušies, un tagad, nu, tad tas ir tas, ko es saku, kad tas floorballs ir tas, nu, hokejs ir super, man patīk ļoti, es pats katru ziemu, kad mums Tāls hokeja hallē ir ledus, mēs komandu aizējām uzspēlēt hokeju un ir rītīgi forši, bet es nezinu, es noteikti nenožēlo. Es sāku slidošanas apmācībā, tad man pateica laikam, ka nevar, tur ar veselību kaut kas bija, vai zin, kā ārstiem pateikt, ka kaut kas parādās, visi nogriežam nost un tev viss vairs nav. Bet es nezinu, es gribētu būt ot tagad paskatoties tur NHL highlights un redzēt sevi tur būt droši vien pavisam savādāk, jā, bet neko darīt. Pagaidz, sanāk tā, ka tev brāčka spēlēja, jā. Un tu principā tā nebez nesāki trenēties hokejā.
Vai viņi tikai pāris treniņus? Īstenībā nemaz. Īstenībā es pat netiku līdz hokeja treniņiem. Es zinu, ka es gāju pie tā paša trenera, man liekas, es tagad atskatoties jo uz mūsu fizkultūras skolotāju, kad viņš reāli bija mācījis lidot, mācīja vieglu atlētiku, bija visur un tā, es tikai tur tiku, bet līdz tādām hokeja treniņiem, tur vilkt formas, viss tas man kaut kā pagāja garām, jā. Kaut kā dīvēns, kā? Jā, es nezinu, kāpēc. Nu, bračkam gāja labi, tā kā viss kārtībā. Nu jā, sportiski ģimeni palika, vai ne? Jā. Sports skolotājs. Cik gados tu saprati, ka gribi trenēt bērnus? Sports skolotājs un sports treneris ir bišķiņ divas atšķirīgas lietas. No, ar ko tu saki pirmo? Viss interesantākais tad, kad tu 12. Klasi beidz, un man mamma bija direktora skolā, un viņa jau saprot, ka man nekas dzīvē cits neinteresē kā tikai sports. Nu tā sfēra, kur es varētu virzīties, ir tikai sports. Bet nu nē, nu kur tad es iešu mācīties par kaut kādu sporta skolotāju vai kaut kādu treneru? Nu, zināt, tev jau tas ar ko asociējās viss, un tur jau viņi nepelna lielu naudu, tur jau neko tur nevar sasniegt. Tu aizgāji mācīties Stradiņu universitātē, es pabeidzu bakalauru un iestājos vēl pēc tam RTU maģistros. Bet tas bija brīdis, kad es sapratu reāli, nu cik tu vari visu laiku kaut ko domāt, ja tev nav ne pašam, ne kaut kāds uzņēmums, ne kur iet. Tad mamma saka, aiziet, nu, ej, iestājos LSPA, iestājos par treneriem un. Tā bija tā, ka tāds, es sāku mācīties, man bija pavisam cita interese, es paralēli vēl strādāju Talsu novadu sporta skolā, kā floorballa treneris, un to tā interese par to, ko tu mācies, tev ir prakse, tu iekšā tagad skolā, mēģini saprast, kas tur ko, un pavisam savādāk. Kā tu mācīju? Bija 24 gadi plus minus tie brīdī? Kurš tos var saskaitīt? Bet, nu, ja pabeidzam vidusskolu kādiem nepilniem 19, tad bakalaurs. Nu jā, nu 22, 23, 24, nu viņš varētu būt, jā. Tev labāk matemātika, tu ātrāk izrēķināji. Varam tā sanāk. Jā, bet jā, uz to vecumu es sapratu, ka jā, nu un tad tu saproti, cik forši strādāt ar bērniem, cik forši strādāt ar jauniešiem. Un tevi sāk respektēt, tu kaut kādas rezultātus mēģini sasniegt, tu kaut ko vinnē, tad tu pārdzīvo pa zaudējumiem, tie mazie ķipari, tur 8-gadīgie, 9-gadīgie, viņi tur iemet golu, skrien, neviens otram 5 nedod, kā tik skrien, un nu, tās emocijas, un es atceros tie vecāki, kas tur bija līdz tiem bērniem, nu tas bija super, nu tas, to es novēlētu visiem, tas bija rītīgi. No manas īsās karjeras arī tās labākās atmiņas, jā. Bija mājas spēles, atceros, un tev kaut kas izdodās, ak, Dievs, un nu, visi vietējie redz. Tur jau tā lieta, un tad tu, nu, tas jau tas vēl jau, ka tie cilvēki atnāk apskatās, un to vēl kaut aplausē, aplaudē, un viss, un notiek, un tas ir tas pašais, jā. Nu, pagaidi. Tev ļoti patika tas viss. A, tu paņem aizbrauc uz Somiju. Jā, tas bija interesants tāds lēmums, jo... Kāpēc tu to izdomāji? Jā, bija 12. Gads. Es labi nospēlēju tajā Šveices čempionātā. Tas bija tas čempionāts, kur tur 7 gols iemet un 6 piespēles, jā? Oj, es arī nepateikšu. Man tā liekas, ka tas labākais čempionāts. Varētu būt, varētu. 7 gols, 6 piespēles bija. Kaut kā 10 plus 10 no bet nē, un tad tur mūs trenēja Soms Iro Parviainens, un viņam bija tā, ka viņš jau tajā ziemā jau pēc tā čempionāta, davai, janvārī, es varētu braukt pie viņa, viņš tieši tajā brīdī trenēja IBK Dālens Zviedrijas Superlīgā, un viņa tieši tajā gadā tika superfinālā. Un es biju tik bailīgs, tik kautrīgs, un man likās viss tik forši, man te darbā iet, ir savi treniņi, ir viss, un viņš man zvana, un, zini kā, es skolā labi mācījos, angliski runāt, mācēju, nu, viss forši, un tu paskaties, viņš zvana, nē, necel, jo tev ir baili, tas viņam uzrakstu, vai sarakstamies labāk, un es tagad tu atceros ar tādu, nu, ar smiekliem, un viņi, nu, un viss, un tad tā palika, tad es, nu, nebraucu, un tad bija junior čempionāts, kur man uzaicināja, kā fizisko treneri līdz uz Vāciju, un tur bija tie Somi arī. Un viņi man visu laiku, nu, davai, braucam. Un tur jau tu vairs nevarēji pagriezties un nu, visu jā, testu redzīt. Un tad es domāju, mēs ar sievu, tad domājam, nu, ko darīt. Un tad bija tāds secinājums, labāk nožēlojam to, ko izdaram,
Nekā pēc tam, nu kā daudziem ir bijuši tie NT piedāvājumi, bet nu jā, man tur bija Šveici variants un tas, bet es neaizbraucu. Domāju, nu aizbraukšu, jo man gribējās redzēt, un īpaši tad, kad es strādāju kā treneris, man gribējās redzēt, nu kā tad tajā Somijā notiek? Nu kā tas viss attīstās, kā tur viss darbojās? Un kaut kā tā, un tad tā izdomājām, aizbraucām ar sievu, plus vēl bija Morits un Indričs Siliņš bija arī tajā pirmās divīzijas komandā, un tā kaut kas tā sākās. Nu, un vai es atceros to pirmo gadu, man spēlēšanas ziņā gāja ļoti labi, bet visi tie darbi, visi, ko solīja, kad nu, tu aizbrauks, tev viss būs tā kā vajag, un dzīvošana nebūs pa ko kreņķēties, tad mēs aizbraucām, mēs saprotam pēc pirmā mēnesi, kad mums pašiem jāmaksā par māju, kurā dzīvojām, pašiem bija nu, vienkārši sev jāuztur finansiāls labums nekāds. Tad mēs saprotam, ja, nu, jāiet kaut kas darīt, jāiet meklēt kaut kādas darbas. Un tad mēs vienkārši gājām pa pilsētu un meklējām. It kā tur tie menedžeri solīja, viss būs, bet nu, tā mēs tādā veidā, es atkal Latviju, es skatos to pozitīvā ziņā, tādā veidā es attīstījos, ka, nu, kā cilvēks es sapratu to, ka ja tu pats neies, pats nedarīs, pats neprasīs, nu nebūs tā, ka tev kāds atnāks lūdzu, tev viss ir. Nu. Arti, es pirms intervijas mazliet paskatījos arī internetu zīlēs par tevi. Te LinkedInā vēl aizvien ir Artis Raitums looking for job in Finland. Varētu tā būt, jā, jo tur pareizi, jā, es piereģistrējos visur, kur vien varēju. Visur, kur vien varēju un tad meklēju. Un... Bet jā, to tīklu es neizmantoju, vispār nemaz, bet tad mums jāpaskatās, mums jāizdzēš. Jā, vajadzētu varbūt izdzēst, jo gadi pagājuši. Nē, ko zini, varbūt kāds labs darba piedāvājums būs. Nu nekad neko nezināt īstenībā. Varbūt atnāk kaut kas, bet es nesūdzos. Man tiešām Talsu novada sportskolā ir ļoti labi un sportskola ļoti labi strādā arī tā kā, un ir tendēta uz rezultātiem tā kā. Tā kā cepur nost arī viņiem, jā. Un ko jaunam čalim, kad aizbrauc vēl diviem latviešiem vienā mājā dzīvo? Un suni vēl. Un suni vēl, nu, un sievu vēl tev jāuztur. Un sievu vēl. Instači, nu, jā, nu, ko tu vispār tādā Somijā var darīt? Somijas, kurš neko nesaprat. Nu, tur jau tas trakākais, un tad tu aizēji un tev prasa, ko tu proti visu. Un, zinkā, ja tu proti visu, nu, ko viņi tev var konkrēti piedāvāt, viņi neko nevar. Nu, labi, man bija. Tad es sāku strādāt tajā klubā kā treneris arī, kas atkal bija super pieredze, atkal ar tiem bērnu vecākiem sapazinos, atkal labas kontaktas nodabināju un redzēju, kādi ir, īstenībā tas bija tāds punkts, kad tagad, nu kā visi atskatās, gan hokejā, tur aizbrauc uz Kanādu ar U12 komandu, viņi visus vinnē un tad saka, kas notiek mums 16-18 gados, nu? Es redzēju, kā tas reāli notiek. Tu aizbrauc tur tajā mazajā reģionā, kas bija mazā pilsētiņa Porvo, kur ir sava komanda, un tā komanda tajā U12, viņi spēlē tik mazā tajā reģionā, viņi tur mēģina izsisties. Un tad Latvijas komandas, kas aizbrauc uz Somiju, uz kaut kādu Helsinki Cup, viņi aizbrauc, viņi tur top 3, viņi savā visos vecuma grupos latvieši tur dominē. Un tad es vienreiz biju ar to komandiņu arī tajā pašā turnīrā, un es redzēju, kādas tās Somu, tās ķipa top komandas spēlē tur, un kādas viņas spēlē reģionā, tā kā ir par, mēs piedalījāmies, lai tiktu tajā U12 augstākajā divīzijā. Un tur ir tas noteikums, ja tev ir 0-12, spēle beidzās. Mm-hmm. Mums bija divreiz tā. Un tad es reāli sapratu, kāda ir tā atlase, kas tur notiek. Un tas tie latvieši, kas aizbrauc uz turien, viņam aizbrauc ar Latvijas, nu, teiksim, vienu no top komandām. Nu, kāda jēga savādāk aizbrauka tur, nu. Neies taču parādīt to, ka, nu, nemāk nu, jā, nē, nu, tu aizbrauc, bet tu dabū pretī, nu, reģionu komandiņas, kas ir arī visādi līmeņi, tur ir kaut kādi labi, kas spēlē, kas slikti, bet tā atlas, kas notiek, un tur es atceros, tad bija dominētie SSV, un tad viņiem ir SSV Black, SSV White, SSV Yellow, SSV Green, un šitādas komandas, un tad nu, iedomājies, kāda atlase notiek un kā viņi iet. Un es tie, kas saka, treneris strādā slikti Latvijā tur pa visiem sportveidiem, nu, kas saka, nu, kas tur 16-18 gadus, nu nav tā. Treneris strādā, es pat teiktu, varbūt daudz labāk, jo mums, lai dabūtu tādas rezultātas, ko Latvija ir sasniegusi visos sportveidos, nu tur nevar strādāt slikti. Tas ir, ja mēs esam topā visur, nu, vairāk vai mazāk, protams, tās atšķirības ir, bet
Tā kā, nu, tad, tas bija tas posms, kad es pastrādāju tur kā trenerim, un reāli man arī uzticējās, kad es biju tās, tur bija 2000 un 2002 gadi, man bija divas komandiņas, kā es biju kā galvenais treneris, un tie vecāki nāca palīdzēt. Un, tā bija forša pieredze tādēļ. Nu, pagaidi, bet tu jau somiski nemācēji kaut ko. Nē, bet viņi atkal ja, priecē. Bet toreiz viņi atkal tur 10 gadi, ja viņi mācēja angliski? Jā, nē, nu viņi, nu, ziniet, tāpat kā Latvijā jaunieši kautrējās runāt angliski, tāpat es 24 gados kautrējos runāt angliski pa telefonu, tad viņiem tā bija pieredze. Un tas septembris, kad es sāku, vai oktobris, un līdz maijam, ja tas viens puika nerunāja nemaz, Un tikai jā, un nesaprat neko tajā maijā, viņš ar manī nāca sarunāties, mēs parunājām par visādām lietām. Un tie vecāki bija pateicīgi par to, ka viņiem bija tāda iespēja attīstīt atkal valodu. Tad, kad tu tiki Turku TPS, augstākā līga, jā. Tur izmainījās, bija kaut kas profesionālāk, ka tev tur uzreiz klubs nodrošina darbu, ka tev pašam nav jāiet ar pakrāvēju ikdienas darbi. Tāds bija plāns atkal. Nu, kā man gāja laba tā sezona, man piedāvāja jau sezonas vidū. Nu, kad vai ir interese braukt uz TPS, es saku viennozīmīgi, jā, es negaidīšu nekādas citas, man interesē un viss ir forši. Un tur bija, jo tur bija viens menedžers, kas strād, vai treneris tajā brīdī, viņš bija treneris, jā, viņš bija tā kā no tās Porvo pilsētiņas, un tad, zinām, viņš pasakoja līdzi, un viņš saka, jā, nu aiziet, un tur atradīsim tev darbu, nu visi šitie teksti, un tu aizbrauc visu, tas pats atkal, un tu atkal lai meklēt visus tos darbus, un. Bet šobrīd tā nav. Šobrīd tie jaunieši, kas ir tagad aizbraukuši uz Somiju, tur viņiem tiešām viņi vai ņēmuši manu pieredzi vērā. Bet jā, ka tur viņiem ir nodrošināta dzīvošana, ir kaut kādi darbi vai ir jau kaut kāds finansējums konkrētiem gadiem. Tā ka tas ir noteikti ir attīstījies, bet jā, man atkal tā bija atkal tāda pieredze, kad es atkal gāju meklēt. Un kaut ko atrad, kaut ko neatrad. Droši vien tāds darbs Latvijā es nekad nestrādātu, bet... Nu, kad te bija? Nu, visādi. Nu, pirmkārt, visādas palīdzības. Atceros Porvo, es biju tā kā... Mēs ar to pašu Īro Parvjainen strādājām kopā, busiņā aizbraucām. Kā jau darbs nebija nekāda vaina, to aizbrauc veciem cilvēkiem vai cilvēkiem, kuriem vajag iztīrīt māju, kaut kāds, nezinu, lielie leduskapji, tur visādas iekārtas, viņi nevar nonest. Tad mēs braucam ar busiņu, tur pusstundu braucam, un tad tā soma, tā kafijas dzeršana, tad iebraucam benzīnu tankā, padzeram kafiju. Un tu aizbrauc, tur iztīri to dzīvokli vai māju, es atceros, vienu māju bija pilns ar avīzēm. Vienkārši nesām avīzes uz busu un tad vedām uz atkritumu izgāstūru. Un tādā veidā, un tā tu to laiku pavadīji. Turku bija, strādāja viesnīcā, nu, gan istabas tīrīju, gan viss kaut kādas tādas lietas arī darīju. Un tie darbi bija daudz un dažādi, un tad visi komandas biedriem bija kaut kādi tur darbi tēvi, tur strādāja kaut kādās uzņēmumos, tur vajadzēja uz kaut kādām pāris dienām aizēja palīgā, tur ot par krāvēju pastrādāt. Tā kā nauda gribējās, uzturēt sev gribējās, tā kā darīja visu, ko varēja, bet noteikti Turku, tas, ja tie divi gadi bija tādi, kad es darīju visu kaut ko, tas pēdējais gads man bija jau, tas bija baigi atkarīgs arī, tas sapratu, jo tu labāk spēlē, jo tev tā interese parādās par tevi savādāk, un man bija, nu kā tas klubu menedžers neko, nu tā, nu, cik viņš arī slikti angliski runāja, tur kaut ko, un tad mēs pret Moritz komandu nospēlējām, mēs vinnējām, man bija 2+2, nākamā dienā uzreiz menedžers zvana, prasa, nu kā tev iet ar tiem darbiem, tur kaut ko vajag palīdzēt, un tad man pēdējā gadā piedāvāja privāta skolotāja, kas mācīt somu valodu, nāca kundzīt uz manām mājām dzīvokli, mēs skatījāmies ziņas, Somu valodā, pēc tam man bija jāatstāst, ko es tur sapratu tajā. Somiski viņa angliski nerunāja. Nevien brīdi mēs tikai somiski runājām, cik es sapratu un cik es mācēju un tādā nepareizā somu valodā. Jo tam klubam bija doma tāda, ka iemācīšos valodu un ar nākamo sezonu es sāku strādāt skolā. Un tur jau man tā, ka viņiem bija tā, ka kontakti, jo es braukāju arī par skolām, strādāju ar pirmās, otrās klases bērniem. Un ar tādu skaitījās tā kā imigrantu skola, kur tā kā no citurienes brauc, un tas arī bija interesanti aizbrauc, es domāju, imigranti, tad angliski tur varēs laist. Es pirmā nodarbībā, aiziet, hello everybody, un sāk runāt angliski, viss tā skatās. Neviens neko, es domāju,
Pats, ne jau man atkal tajā somalodā jāmauta. Kur es īsti nemauta? Nu, ne, tas ir tā es veikals piens, tas ir, nu, it kā tu saproti, ka tu vei uz veikalu pēc piena, bet, bet nu, tu var iedomāt. Tad tas viens jaunietis, viņš man saka, nu, somiski, viņš saka, pats tik jautri, ka runāt nepareizi somiski ir. Domāju, pats es tā cenšos. bet, bet tas bija tāds pozitīvs. Tā es arī tur nostrādāju, nodzīvoju. Un bija īstenībā jau tāds, nu, ot, mācīšos, iemācīšos valodu, jau sarunājos, treniņos runājām tikai somiski un, un bija forši. Un, bet visu laiku bija tāds, ka nu, tā ticība tiešām, nu, kā visu laiku soli, nu, būs tev nākamgad, ot, tur skolā tiksit, būs tev laba alga, viss būs forši. Un, bet, nu, nu, nezinu, un tad kaut kā bija piedāvājums no Talsiem atgriezties, jo savādāk Talsos tas floorballs, tā kā tā, ja nav tā virslīgas komanda, ja nav un nesitās paaugšu, tad, tad, nu, tad nu, vajadzēja kaut kādu tādu atspērienu. Un, un bija konkrēts piedāvājums, un mēs domājām, ka nu, tieši bija arī piedzimis mazais, bija pusgadu vecs, un tad sapratām, ka, nu, tomēr mājās pie saviem cilvēkiem būs vairāk auklītes, kas paauklēs, un tad izdomājam atgriezties. Un tas bija tāds, tāds it kā rūgtums, bet tajā pašā laikā forši, jā. Es no citiem latviešiem, kas ir Somijā bijuši, strādājuši, daudz ko darījuši, esmu dzirdējis tādu lietu, kas ļoti labi raksturojot Somas, ka viņi visi tā darot. Pēc tā tavas stāsts man atliekas, ka tas varētu būt tā, ka tu aizbrauci turien, tevi ļoti labi pieņem. Lai gan tu esi ārvalstnieks, tad tiešām ļoti labi pieņem. Pat neuzspiež to somu valodu. Viss kārtībā. Tu arī tur dari savu darbiņu, ko tu labi māk un tā tālāk. Bet ja tu, es nostrādāšu jau 3-4 gadus, 4. Gadā, vai es ar tevi angliski neviens nerunā? Jā. Visi grib, lai tu runā somiski. Nē, es arī pats rāvos. Es pats gribēju runāt to somu valodu. Es gribēju iemācīties, un par to es esmu ļoti priecīgs, tad arī aizbraucot to Somiju, es varu saprast, es varu komunicēt, nu, protams, nepareizā somu valodā, bet tik un tā tas ir forši un jautri. Un... A tev izlases treniņos ir nācies, teiksim, pa tulku nedēļas piestrādāt? Es palīdzu treneriem, bišķiņ daži, nu, ļoti maz, bet vienreiz treneris man tagad tā ir prasījums. Saka, tu saproti, ko mēs savā starpā, jo otrs treneris arī ir Soms. Es saku, jā, pilnībā visu. Ā, ok, mēs piedomāsim, ko mēs runājam. Nebar tur esi muguras kādu atceltai, ne? Arts uzreiz izstāstīs visi. Nē, tur jau tā lieta. Ne, bieži ir kaut kāds, nu, tur, tā, nu, piemēram, tā kā velkošais metiens, tur ir somiski un angliski īstāts. Nu, ir it kā viens vārds, bet, bet nu, tad ātri var pārtulkot. Nu, tā, nu, nav jau tā, ka es saprotu, tur, bet, nu, es... Dažreiz patēloju, ka es saprotu visu un visu kārtībā. Vai tā, ka Somijā dzīvoja, tur kāds kaut ko stāst, tu tikai jo. Nu, floorballs Somijā, nu, kā jau tu stāstīji, tur no, no bērna kājas jau tur iedod nūjas, un tas ir jautri bērniem. Kur mēs varbūt Latvijā pazaudējām to dzirkstelīti? Jo tā kā mēs bijām mazi, nu, nu tas, man liekas, bija lielākais floorballa bums. Līdz kaut kādam, nu, sestajam gadam apmēram varētu būt septītajam. Mm-hmm. Pēc tam man šķiet kaut kā pazudis tas floorballs mums Latvijā. Es teiktu, viņš nav pazudis. Es domāju, viņš ir. Un labi, ja neskatoties uz šo laiku, kad ir tas pandēmijas laiks, bet es domāju, viņš ir. Bērni ir tik, cik ir. Sportveidi ir daudz, kaut vai mums atskatoties. Man treneri no, no Rubens saka, jums Talsot, viņi paskatījās Tals novada sportskolā, jums ir 10 sporta veidi. Talsos, kā jūs dabūjat tos bērnus tik daudz, bet kaut kā dabū, kaut kā salasam tās grupas sanāk, izveidojās un kaut vai ar piespiešanos, bet izveidojās un, un tā jau ir tā problēma, ka tas, tie bērni daudzums ir tik, cik ir un tie sportveidi ir, griba, visiem sportveidiem vajag tos bērnus, tā ir viena lieta, otra lieta noteikti, kas mums pietrūkst, pietrūkst tāda, Un tāda sportiskā motivācija varbūt, nu, ko man gribētos šobrīd Latvijas floorbolā, kad ir tās izlases vai ir tie reģioni izlases kaut kādi apgabali, kur savācās, kur, kur mēs varam tie trenēties kopā, jo pārsvarājoties reģionos ir viens Jānīts Pēterīts, kas reāli močī un kas ir ritīgi labais. Bet viņš dabū spēlēt ar tādiem, kas ir, nezinu, trīs līmeņi zemāki. Un viņš tur dominē, viņš ir super labs, līdz, nezinu, kaut kādiem 16 gadiem viņš ir pieredzis. Visu laiku viņam ir bumba, visu laiku viņš ņem, visu laiku viņš met iekšā, viss ir pakārtots viņam. Un tad viņš
ieliec kaut kādā lielākā komandā, kur pēkšņi viņš... Tad ir vēl viens, tas pats arī par tavu pazaņu, Morec, Krūmiņš, viņš ir 94. Pareizi atrodas 93. gads. 91. vai 2. 92. gads. Jā. Nu, varētu būt 92. gads, bet es vēl tagad atceros, viņš 92. gads apmēram varētu būt, ja? Viņš mītīgi spēlēja pie mūsu pie 87. 88. Un tad reitiniet, viņam ir... Tur jāspēlē pie 87, 88, tad viņš spēlē pie 89, 90, tad viņš spēlē pie 93, 92. Trijās komandās. Nē, tagad aizliedz, tagad laikam drīkst tikai divās un nedrīkst laikam divas spēles dienā. Nu, es varu kļūdīties, es varu sameloties par to, bet... Nu, Morecom tur ļoti bieži bija trīs spēles dienā. Jā, un kaut vai tam pašam Jānim Ragovskim bija sezonā kaut kādas 90 spēles, jo viņš bija pie viens jaunieši, pie otrs jaunieši, pie pirmās līgas, pie virslīgas un No vienas puses baig forši, tur vismaz salasīja spēles. Nav tā, ka mums teikt Latvijas virslīgā tu vispār spēlē tev sezonā 20 spēles plus play-offs. Nu gribās jau bišķiņu vairāk. Jā. Bet nu tādas trenētības metodas, tas manuprāt pa daudz jaunam nu, protams, jaunietiem. Protams, viņš jau netrenējās, viņš jau tikai dzena sevi nost. Nu, viņš jau tikai nodzenā sevi un tas noteikti ir pa daudz, bet tādām pieaugušā vecumā nu, mums noteikti vajag vairāk tās spēles. Tev taču arī jauniešu vecumā, ko tagad trenē, tausos ir taču pāris talentīgi puikas, kur arī varētu mierīgi spēlēt pie vecākiem puikām, lai progresētu, bet es teicu Džekiem, Nu, saviem audzēkņiem nevajag. Paliec tepat, nevajag. Zini, mēs... Labāk atnāc pie manas daudz treneri. Jā, es saprotu, daudz treneri šito saka arī, kad labāk tur. Es uzskatu, ka vajag pie tiem jauniešiem, vajag tur, nu, zin kā, sava kompānija, sava tā vide, bet es nepiekrītu tam, ka daudz tagad treneri saka, o, mums tajā virslīgā ir tik jauni, pa jaunu, pa ātri, mēs tiekam iekšā. Bet, ja tas treneris redz, ja viņš tajā brīdī Nu, es, piemēram, redzu, ka tu esi gatavs savos, nezinu, 15 gados spēlēt Latvijas pirmā līgā tur, vai Latvijas virslīgā, nu, un fiziski, ja tu esi attīstīts, ja tev nav pat daudz, ja tas treneris seko tam visam līdz, es domāju, ka tas ir daudz labāk, ja mēs gribam kaut ko attīstīt lielākā mērogā, nu, tad mums tas U19 čempionātā, viņš jau būs jau nobriedis, viņš jau spēlēs, jau būs pabijis tajā pieaugušo florbolā, un tas jau būs pavisam savādāk. Nu, kas mums pietrūkst? Mums pietrūkst tas kaut kāds U16, un tas vēl būtu mazākais, kas mums lielais pietrūkst? Mums ir tie U19, mums pietrūkst tas U23. Jo tas pārējais posmiņš, jā? Jā, kaut vai tā pieredze, kas bija uz Kanādu, kas aizbrauca uz pasaules čempionātu, visiem bija tāda motivācija. Visi tā gribēja, visi tā trenējās, un tas 2000. Gadu vecums bija arī nu, super, super jaudīgi, un viņi ļoti labi nospēlēja, gan pret čehiem, gan pret šveiciešiem. Tur bija iespēja tikt tajā četriniekā, bet tad ir tas, man kur tālāk, lielā izlasē, nu, tas ir tas, tā atstarpa ir milzīga. Ko tālāk? Un tā motivācija pazūda bišķiņ daudziem, jo viņš ir students, viņš tikai mācās. Es domāju, ka tas vecums ir tas, vispār Latvijas sportā ir tas vecums, tas ap ko kaut ko veidot. Jo profesionāli mēs varam pastrādāt ar sportskolas audzēkņiem. Jā, tās ASM grupas vēl tur iekļaujās, kur mēs varam. Bet tikko viņi vairs nav, nu... Tad sākās visi tās braukāšanas, visi tie darbi, visi tās ikdienas, un arī Somijā esot, tur arī bija, es kā treneris, kā fiziskais treneris izcīnīja zelta medaļu pēdējā gadā ar A junioriem, kas ir tā kā augstākā līga, tā kā 21, un tāpēc spēles man bija jāsmējās tur. Puiši aizsien botas pakarina uz, nu, ka viņi ir beidzi. Es domāju, bāds, cik jums gadi, kā jūs varat beigt? Un es saku, nē, viss, es eju studēt, es eju mācīties, koncentrēšos uz to. Un mums jau tas diapazons, tas vecums ir tas U23, tie studenta gadi, kamēr viņi ir reāli pieejami. Un tad ir visi tie traki entuziasti pēc tam, kas vēl močī, kas vēl savu laiku tērē. Un tāds, bet noteikti... Flabalā, tu neesi pamanījis varbūt tādu tendenci Somijā? Tomēr tās universitātē mācības ir bez maksas. Jā, tā ir super iespēja vispār arī latviešiem. Jā, vai latvieši to izmanto vispār, ka viņi varētu spēlēt tajā pašā kurā pirmajā līgā? Es ļoti līgā. Ceru, ka sāks izmantot, jo plus tev vēl maksā stipendiju. Nu, labi, tev tur jāiet tas grūtākais viņiem tik tajās universitātēs iekšā, jo tev ir tie iestāja eksāmeni. Somi paši ņem pusgadu brīvu, viņiem valsts atmaksā... gatavošanās mācībām, lai iestātos mācībām, viņi mācās, viņi, es atceros, mans komandas biedri, tur bija tādi, ka, nu,
tu neesi treniņā, bet tiešām tāds, kas nu, grib, viņš saka, es nevaru, man tik daudz jāmācās. Es domāju, kas, nu, zikās, kā tas ir iespējams? Kā tas ir iespējams? Zinu, pēdējā nedēļā sarauj tur visu un aiziet. Bet viņi reāli gatavojās, viņi reāli mācās, un tikko tiek iekšā mācības nav vairs tik grūtas, tur visu jau tev tā interesē, tas viss tas pasākums, un viss ir forši, tev valsts maksā stipendiju ap 500 eiro, ar ko tu nosedzi sev īri dzīvokli, ja tu vēl dzīvo ar divatā, ar kādu kopā, vispār tev vēl paliek pāri, un mācības ir bez maksas, un, nu, un es to saskatu, kā florbolā mums latviešiem, nu, tu pabeidz to vidusskolu un daudzi nezin, tie paši arī somu treneri teikuši, mums Somijā tas pats, viņi nezin, ko darīt pēc vidusskolas, viņi nav tādi, nu, tā ir, mums ir reāli, ja tev tas florbols ir, ja tev kaut ko tu esi sasniedzis, ja tu esi labs, tiekam iekšā kādā klubā, klubs tev tur nodrošinās ar treniņu iespējā, tiksi skolā mācīties, tiks pie labas izglītības un... Nu, pēc tam jau skaties, nu, paliec spēlēt un nepatīk. Ej strādāt, nu, tieši savā specialitātē. Tieši tā, un ja tu vēl no kluba vēl kaut kādu labumu var dabūt, un kas man gribētos arī Latvijā, ka mēs tomēr nevis tikai runāt, ka mēs mums ir baigā profesionālā attieksme florbolā, kā mēs trenējamies, un tad tu paskaties, cik bieži trenējās daudzas komandas, ka tev ir tur. Nu, divreiz nedēļā savācamies, un, nu, vienreiz ir tā, ka ritīgi pilns sastāvs, bet nu, tā it kā divreiz, tur trešdienās, piekdienās. Nu. Un tad tu domā, pa kādu attieksmi tu runā, un es brāli pakonsultējos arī, es saku, kā jums ir reāli, viņš tur pabraukāja pa visādām tur Austrijām, tur visādām tādām vietām, un šok, tie, kas ir ārzemnieki, rīta treniņš, vakarā lielais, rīta treniņš, vakarā lielais, tad ir kaut kāda, jā, kaut kāda brīvdiena, un viņš saka, tie, kas ir uz vietas, tie nāk tāpatās uz rīta, tiem, kam ir darbi, tie nenāk, tie nāk tikai vakarā. Un es tā padomāju, pats, un mēs te runājam, ka mēs esam baigie profi un visu. Divas reizes atnācas treniņu. Jā, bet nu labi, tas nav, tā visās komandās tā nav. Un vēl tas briesmīgākais, ka tās komandas, kas it kā domā, ka baigi trenējās, nu vismaz tā kā mēs domājam, o, mēs tur baigi trenējamies, mēs nevaram vinnēt. Nu, mums būtu vajadzētu vinnēt tur 20-0 pret tām komandām, kas reizes nedēļā salasās. Nu, mēs nespējam to. Nu. Un tikko tas notiks, tikko mēs viņiem pierādīsim to, ka trenējoties, tev ir tas rezultāts, nu tā entuziasms noplaks tur. Un tad veidosies kaut kāda attīstība. Un par to tēmu man gribētos vispār, nu tādu, lai tas attīstās, tas florbols, nevis tā, ka tev florbols ir pakārtots darbam, skolām, studijām, bet tā kā Somijā bija, tev ir spēle, viss pārējais paiet malā. Tev ir treniņš, viss pārējais paiet malā. Nā, bet tur vajag atkal ļoti labi tādu darbdevēju, kas saprotuši. Jā, arī taisnība. Vai atkal tur bija ļoti labi attīstīts, ka daudzi strādāja tajās vietās, kur ir kaut kādi sponsori, kaut kādās, nu, kur ir tie darbdevēji interesēti tajā visā. Un, nu. Bet es gribētu, ka mēs ejam uz to, nevis tā, ot, forši, mēs labi izskatāmies no mālas, mēs te labi visi domā, ot, tur arēnā lielais, tur Latvijas fināls un viss ir, nu, tas skats ir super, bet tajā iekšienē tas darbs, tas entuziasms vajag. Un viens ir tas entuziasms, otrs ir, nu, mūsdienās tā, pa velti neviens neko nedarīs. Nu, un tev vajag konkrēts cilvēkus, kas attīsta izlašu līmeņos, tur, nezinu, tur sākot no U16, U23 un reāli strādāt ar treneriem, kas ir reģionos. Un, bet tas ir algots darbs. Nu, tur nevar tā, ot, vai šodien pastrādāšu, arī man negribas. Nu, cik tev būs tas ieguldījums atpakaļ? Un, nu, un arī, nu, tiem pašiem klubiem tāpatās, nu, rast kaut kādus veidus, kā tu spēji atbalstīt sportistu, lai viņš sajūtās to, ka viņš gūs kaut kādu labumu, vai tas ir inventārs, vai tas ir klubs sarunā viņam darbu kaut kur, nu, kad caur to kaut kādā veidā, nu, es domāju, tas būtu tāds foršākais, nu, protams, gribētos jau, ka Talsos būtu, visi būtu uz vietas, un tas, īsumā, tas pavasara laiks, tas pandēmijas laiks man ļoti patika tādā ziņā, kad man visi bija uz vietas, visi studenti bija Talsos, visi, kas strādāja, visi bija Talsos, visi tas treniņu process jau bija, tu tik tā, nu... Cik tagad no komandas dalībniekiem reāli nedzīvo uz vietas Talsos? Tā precīzi nepateikšu, nu, ir studenti, nu, mums reāli brauc viena mašīna, dažreiz, ja ir par daudz, tad ir divas mašīnas braukā,
Teiksim, tāda vidēja, jā, kaut kas tāds varētu būt. Un, bet nu, kā kuram? Kādam tā skola ir Rīgā, kāda, kāds atkal Talsos to visu var attālināt, mācīties. Bet, bet nu, jā, tā teiksim tā kaut kāda. Un tagad ar katru gadu paliek arvien vairāk. Un, tie rīdznieki, mums jau domājot par nākamo gadu bija tāds variants, nu, kad tagad jau būs jāsāk kaut kādas treniņas taisīt Rīgā. Un, nu, to vienu reizi nedēļā vismaz, lai tie nav, katru dienu nav jābrākā Tals Rīga. Un, jā, nu... Tu esi atgriezies tagad Latvijā. Cik tev darbi ir Talsos šobrīd? Cik darbi? Mājās viens. Par vīru neskaitās. Jā, nē, tad reāli apmaksāt darbi. Tā man ir Tals novada sportskola, kur man ir pilna slodze, un tad man ir pulciņš Tals valsts ģimnāzijā. Interešu izglītība. Interešu izglītība, kur es vadu atlētiskās vingrošanas pulciņu, kas man ļoti patīk, visi pa jaunieši. Pa sporta skolu tā vairs ne? Es neraujos. Kāpēc? Nezinu, tas ir, nu man pietiek ar šito, un ja gribas, lai tas florbola līmeni iztalsos tajā virslīgā ir tāds, nu, attīstoši, un kad tev pašam ir prieks darboties, tad pietiek ar šito, tur tās video analīzes tu vari skatīties, un kas man patīk tādā treneru darbā, tu vari, tev ir neierobežots. Tu gribi strādāt, strādā visu nakti, tu gribi nedarīt neko, tu vari arī vienkārši neskatīt, neskaties video, un viss tev ir forši, viss noteikti kaut ko pasaka jauniešiem, un bet ja tu zini, ka tu to izdarīsi, tev būs rezultāts, un pagaidām man tas kaut kā vismaz sev liekas, kad jo tu vairāk ieguldi to laiku tajā visā, tad tas viss aiziet uz priekšu. Tā kā. Ko tu šobrīd saki jauniešiem, kad nedrīkst? Tu nedrīkst kā treneris vadīt viņus klātienē? Klātienē? Es pavasarī mēs taisījām treniņus, un viņi darīja attālināti. Šobrīd es esmu izdomājis tā, ka mēs katru nedēļu darbu, ja ar tādu cerību, ka tas 15. novembris būs tā, ka uzreiz aizējām zaļajā režīmā un mēs atsākam spēles. Man tāda cerība ir un es ļoti gribu, lai tā būtu. bet tagad tāpēc mums ir tāds bišķiņ motivējošs un kas vairāk motivē, vismaz mums tā ir sacensība. Un tad mums ir katru nedēļu tāda sacensība savā starpā ar konkrētiem uzdevumiem. Un tad es vakaros taisu tabulas, paskatos, kā nu, katram tur ir sanācis, kā ir izveidojies, un tad viņi savā starpā var konkurēt un sacensties, izdomāju, sportskola mums palīdz ar kaut kādām balviņām un tādām, lai tāds maziņš stimuliņš. Un... Bet mums nav problēma ar to, jo nu, reāli jau nav cits, ko darīt. Un ja tev ir kaut kāda, ja tas treners spēja iedot tādu mazo, aiziet, nu, viņi jau raujās, viņi jau grib bišķiņ socializēties, izlīst ārā tajos stadionos, kaut vai tu esi pa vienam tāpatās, viņi satiek kādu tur papļāpāt. Bet pēc tā iepriekšējā, es negribu saukt to pa lockdown, pēc iepriekšējiem ierobežojumiem, kad nevarēja viņi sportot klātienē, nevarēja grupiņās strādāt, kā bija tā atgriešanās? Bija tā, ka visiem bums spridzināja ārā, ka viņi nenormāli grib, vai bija tā, ka viņi jau bija pieraduši, es tā kā mājās turpināšu sēdēt? Jā, mums bija īstenībā otrais variants, ne, tas pirmais variants, tas litīgais bums, un es smējos, bija atnācis uz treniņu, un zinām, parasti ir tā, ka tu aizēji tur pamētā, kamēr sākās treniņš, un es sēžu un skatos, un visu tā tādu nogribējušies, met pa tiem tukšiem vārtiem un līniju un skrienu, un tā kā tādu noraujušies suņu. Un tiešām bija tāds ritīgi labais tāds feelings, kad, nu, kad tiešām gribās viss bija noilgojušies pēc tā florbola. Jā, nu, mums arī bija baigi foršs, tas, nu, cik viņi var teikt saukt foršs, bet mums tas ziemas periods bija kopā ar florbola klubu Talsi un Tals novada sportskolu, mēs tikām pie pulsa jostiņām. Un tad mēs ar viņām pastrādājām, un es tā kā mēģināju saprast, kā labāk strādāt visus tos skrējienus, visus tos pulsus, un mēģināju iemācīt jauniešiem to visu, kā pareizāk trenēties, un viņiem tas aizgāja, un viņi sāka saprast, un ja pēc pulsa skrienot, ja pirmajā nodarbībā, es atceros, bija viens čalis, kas vienkārši gāja, lai viņam būtu, lai viņš trenētos pie laba pulsa, viņš vienkārši gāja soļiem, viņš saka, kas ir, es nevaru, es tikai skrienu pulsa augšā. Un pēc tam tu redzi to progresu, un tu seko līdz tam pulsam, tu redzi to atgriezinisko saiti, un tas bija tāds wow. Tāpēc nebija... Tā ir tā mazā nianse, manuprāt, kas pat varbūt pozitīvi nostrādāja, ka varēja pievērsties tādām lietām, kurām tu nebūtu pievērsies, ja viss būtu ierasts. Protams, tu strādāt savā, nu, cik daudz darbos tagad ir, saprot, ka reāli var strādāt no mājām. Reāli, jā, ka tev... nav jābrauc uz darbu tikai tāpēc, lai būtu darba. Jā, vai nav darba devējiem, nav jāīrē
telpas, jātērē liela līdzekļa, ka to var vienkārši izdarīt no mājām. Un tā kā, tāpat tās arī treneri. Nu, protams, bija tie, kas čīkstēja, ka viss ir slikti, es negribu tajā stadionā, vai man vajag tikai to ērto vietu, to, kur darboties. Nu, ja tu visu laiku čīkst un nemeklē tās labās lietas, tev tā tu arī tur čīkstēsi visu to laiku. Bet ja tev... Ja to atrodu, mums tiešām super ar sporta skolu sadarbību veidojās, kad viņi palīdzēja, un tur treneri, kas ietēja, tur bija biatlonis, kas zina, kā ar pulsu strādāt, un tur kaut kāds ieteikums, kā labāk, kā darīt, nu, man ļoti patika. Un tikai tāpēc atkal, ka tiem jaunieši to darīja. Ja tas nebūtu pavilcies, viss būtu aizgājis, nu, būtu jādomā kaut kas citas, bet jā. Un kā šobrīd sporta skolā ir... Nu, būtībā, jā, šobrīd noteikti, kā tu saki, attālināt kaut ko mēģināt darīt, kaut ko pastāst, kaut kas ir jādara džekiem, bet nu, tas varbūt neaizņem tik daudz laika kā reālās klātienes nodarbības. Nav tā, ka sporta skola tagad, tā, Mārti, tev ir tomēr pilna slodze, šo tev grāmatu kaudzi ņem, sarakstu papīrs. Nē, es tādā ziņā, es cenšos, nu, mums ir tā e-klase, kur tu savadi visas tās stundas, ko tu dari, nu, es arī vadībā esmu teicis, nu, man nepatīk, kad es, piemēram, pierakstu, kad es tur neesmu bijis, un es tagad otis pierakstīšu tur ne, 3 stundas, es tur no kaut ko ātri izdomāšu. Nu, es saku, es rakstīšu to, ko es esmu darījis, ja man tās stundas sanāk, ja man nesanāk, tad es nezinu, tad kaut kas jādomā, vai tur pierakst klāt kaut kādas tās sagatavošanas, bet man patīk to darbu ieguldīt, un ja man tas darbs ir, un tās video analīzes tu var pētīt šitā, un forši jau, ka tagad notiek arī visādas citas spēles, tur Somijas līgas, un paši savus momentiņus var sakārtot savas darba mapes, kur atkal dot jauniešiem tālāk, un to darbu jau var atrast visu laiku. Par florbola virslīgu. Apturēta florbola virslīga pagājušajā sezonā otro reizi ar savu dzimto klubu spēlēja finālā. Jā, cīnies par titulu. Jā, bija forši. Nu, tituls, diemžēl, nesanāca. Tituls palika kaut kur Rubenē, bet jā, nu, bija, tā kā es teicu, bija forši tas pandēmijas laiks, kad mēs bijām, nu, un kas vēl bija, ko es nepieminēju, tajā pavasarī mums bija, tad, kad atsākās, mums bija vismazāk nospēlētas spēles, un mums no martā laikam vai aprīļa sākumā mēs tikai sākām. Un mājas un jūnijā mēs beidzām, un tajā mums bija nospēlēts 6 spēles laikam vai 5. Mums bija jāizspēlē viss regulārais un sākās play-offi. Man nenormāli patika. Jūs bijat labā ritmā? Es biju un tādā, ka nu, tu tiešām, tev ir spēle, atpūta, treniņš spēle, nu, tāds režīms, tāds, kā mēs laika apskaudu brāli, ka viņš ir tas profs, viņš tur trenējās, viņš močīja, mēs tikai 5 reizes nedēļā trenējāmies un tad nedēļas nogalē uzspēlējām. Un mums bija ot, tur darbdienas, trešdienas, tur piekdienas, sestdienas, svētdienas, viss bija tādā. Nu, foršā režīmā. Es nezinu, daudz varbūt nepiekritīs, daudz teiks, ka tur pārāk daudz tur traumu, risks vai tāds, bet tikko tu esi iekšā, tikko tu esi trenējies, sagatavojies, nu, mums nebija. Es neatceros nevienu kaut kādu lielu traumu, ka būtu kaut kas noticies tāds. Nu, un, domāju, tas ir tas, ko es gribētu, uz ko vispār mums tā visa sezona tāda būtu. Šobrīd jau arī jūs virslīgā esat līderi. Jā, arī forši. Nu, ties konkurentiem viena spēle rezervē. Viņiem tur bišķiņ mazāk ir, bet nu, tas laikam tagad nav tik noteicošais, bet jā, nu forši. Tabulā atrasties augšgalā vienmēr ir labi, un galvenais jau gribas to spēli attīstīt, un gribas, lai tiem jauniešiem tas florbols patīk. Virslīga ir apturēta COVID-19 ierobežojuma dēļ, ārkārtas situācijas dēļ. Ja tev būtu tagad teikšana, teiksim, no apturēt vai... Turpināt spēlēt. Oi, ko tu izvēlētos? Kā tu domā? Protams, ka jāturpina. Es ceru, tāpēc es ļoti gribētu, ka tajā zaļajā režīmā. Pēc 15. datuma, jā? Pēc 15. datuma, ka mēs atsāktos. Cik florbolisti ir apzinīgi? Cik ir vakcinējušies? Nu, mums ir mums komandā. Es zinu, ka Leklinga ir 100% visi nu, spēlētāji vakcinējušies. Talsiem vēl 100% nav visiem sertifikāti, bet ir procesā un uz 15. datumu viss ir gatavi arī 100% būs. Un cik es esmu dzirdējis no citām komandām, ka tur liels problēmas nav. Varbūt kaut kādi 2-3 cilvēki klubos ir, kas ir dzirdēti, bet es domāju, ka te, ja palaidīs zaļā režīmā, es domāju, čempionāts aizies un tur būs viss kārtībā. Apzinīgi tas nāk florbolisti? Es domāju, ka jā. Vai arī te jūsējie pāris džeki, nu, galīgi negribēja?
Nē, nebija tā, ka galīgi nē. Nu, vispār jau šis laiks ir tāds, nu, tā kā, nu, tagad jau piespied. Nu, es pats arī runāju ar tiem jauniešiem, es saku, nu, man ir jāsaprot, kas ar jums notiek, tad, kad tā sezona gāja un tikko pateica, ka tikai zaļajā režīmā mēs varam. Nu, es saku, man ir, ko jūs darīsiet? Jo es negribu tā, ka jūs tagad nākat zālē un tad ierauga kaut kādu policiju vai pasaka, Dievs, kāds vēl saslimst un... Un tad, nu, problēmas jau būs man. Es saku, nu, vai nu vakcinējamies, es tā kā piespiedu kārtā vai kā, bet lēmums bija viņiem. Un vai atkal jūs sēžat un gaidat, kad atkal varēs. Un tad visi, kas mums bija trīs, visi pateica aiziet. Jā, un mums arī jauniešu treneris arī, kas ar jauniešu komandām arī ir parunājis un arī izstāstījis to, nu, Nu, ka, jo treneriem jau gribas, lai ir ar ko strādāt, lai ir tas materiāls, un ja ir tie valstī noteikumi tādi, nu, arī jaunieši ir gatavi vakcinēties, un ir arī liela daļa tie kaut kādi U16, U14 vecumus, man liekas, kad arī ir gatavi pateikuši. Nu, protams, pāris, kas pateiks nē, bet jā, tāds apzinīgums kaut kādā ziņā ir, jā. Kā ar viņiem ir jārunā? Tur ir vecāki jāiesaist, vai tev kā trenerim ir nu, tā lielākā iespēja sarunāt, pierunāt, izstāstīt? Jā, nē, nu, mums tādā ziņā bija labi. Mums komandas dakterīti ir, kas strādā uz ātro palīdzību. Tad jau viņu redz ikdienā viņi visu. Viņi redz to ikdienā, kāda ir tā situācija valstī. Mums bija arī pat Zoom sapulcīti, mēs uztaisījām. Viņi izstāstīja, ko dara tā vakcīna, kā tas viss notiek, tas process, un izstāstot to, nu, tas cilvēks jau arī saprot. Un tas, kad tev visu laiku spiež vakcinēties, un tev gribas uzreiz pretē, bet, kad tu tā smuki parunā, izstāst to forši, tad izstāst to savu piemēru, izstāst savu, kā tu to saredzi, un kā tu, nu, ja tevi respektē, nu, tad tas rezultāts ir pozitīvs. Novēl, lai pēc 15. datuma floorball čempionāts atgriežas zaļajā režīmā. Jā, jo tas baigi svarīgi arī tieši skatoties uz pasaules čempionātu. Mums ir decembra sākumā pasaules čempionāts, un ja mums reāli tie, kas ir Latvijā, nebūs spēles, nu, aizbrauksim, atkal būs kaut kur jāmeklē kaut kas, tur savā starpā jāuzspēlē, un tad būs pirmā spēle, kaut kas jāskrien vai kaut kas savādāk. Nu, jo satrenēties jau tā, tu vari, bet tev jau tā spēļa praksa vajadzīga ir. Pasaules čempionātā, nu, ar ko tu būtu apmierināts? Piektajā esam bijuši. Esam bijuši arī desmitajā mājas čempionātā Rīgā. Esam bijuši, jā. Bet, nu, es teiktu tā, tagad skatoties uz vispār floorbolu virtuvi, esot klāt arī U19 čempionātā, redzot, kāda ir tā starpība tām top 4 valstī. Protams, tur katru gadu tiem junioriem, tur vien gadu tur šveicieši švakāki, čehi švakāki, bet tā atstarpa ir liela, un mums pietrūkst tās, tagad arī mēs aizbraucam uz lielo izlašu spēlēm Somijā, nu, viņi tur, tie U23, viņi ikdienā visu laiku ir tādā ritmā, mēs savācamies tikai izlases treniņos, un tur mēs dabūjam to tēmu, tāpēc man prieks, ka tagad ir vismaz divreiz nedēļā ar izlases kopā treniņu, tas mums būs vismaz tāds bišķiņu ieguvums, jo mēs biežāk varēsim uzspēlēt kopā, bet... Tikšana četrniekā, tas ir augstāk kā zelts. Nu, jebkurā pasaules čempionātā. Bet, kā es junioru izlasē teicu, piektā vieta, tā ir pirmā vieta. Tā ir pirmā vieta uzreiz aiz top 4. Un, lai arī cik skar bija vai tā, nu, o, tu brauc tur, nezinu, tur sisties par piekto vietu, bet tas ir jāizcīna un reālā situācija ir tāda, kad... Dabūsim piekto vietu, tas būs ļoti labs sasniegums. Atkal piektie. Atkal piektie, bet tas būs ļoti labs sasniegums. Bet, protams, tas mērķis ir tā medaļa, tā lielā medaļa, nevis tā par dalību, bet atvest to top 3, to medaļu mājās. Nu, tad var beigt karjerā. Vai pēdējos pasaules čempionātos nav bijis gadījumā tā, ka varbūt mēs apzināmies to vietu, ka esam aiztā top 4, dažos čempionātos tuvāk tam top 4 dažos tālāk, bet mums pēdējos čempionātos ļoti labi sev parādījuši tieši tie pavisam jaunie spēlētāji. Un tā ir tāda liela skatuva, kur mēs viņus varam parādīt, un tad viņiem parādās varianti Zviedrijā, Somijā, Šveicē, Čehijā.
Protams, protams, un to arī vajag izmantot, un kaut vai šinī modelī, kas mums ir, un man liekas, Trekša Pēters sāka 16. Gadā tieši Latvijas čempionātā, tā ka viņam bija tā sliktā pieredze, tas sākums, bet šobrīd viņš ir reāls līders, viņš reāli ir tas motors izlasē, kas var noteikt to rezultātu, kādā mēs ejam, nu. Un tas, un viņam ir cik, es nezinu, 99. Gads laikam vai 98. Kaut kas tam līdzīgs. Un jauns čālis tikko Somijā, man liekas, pirmā divīzijā viņš ir rezultatīvākais spēlētājs. Un, nu, super, nu, tas ir tas vecums, kas velk, kam ir jābūt. Un ap to tas viss arī grozās tā floorball virtuvē. Labi, Arti, paldies par tavu stāstu. Novēl tad to četrinieku beidzot karjerā izcīnīt. Ja man ir vienreiz ar U19 Latvijā. Nu, es runāju par pilnu. Nē, bet vienalga tas arī sasniegums. Tas arī, protams, sasniegums. Šeit tas U19 čempionāts daudziem ir tas pirmais un vislabākais atmiņas no tā pirmā čempionāta. Bet, protams, tas lielais četrinieks iekļūt viņiem. Kaut vai uzvarēt, kaut vai mēs divreiz, tā kā Čehijā 18. Gadā un 12. Gadā Šveicē vinnējām tos čehus. Un, nu, tā sajūta ir baigi foršās, un nu, ir jau, nu, pa lielam jau neko nemaina, vai tev ir 4. Vieta vai 5. Vieta, un, bet nu, tā sajūta, ka tu vinnē to top 4, un es zinu, ka čaļi arī apzinās, tas līmenis tur ir, nu, teiksim, viena līmeni augstāks, un ja tu viņiem vari iekost, tas ir baigi forši. Nu, paldies, Arti. Lai iekožam tiem lielajiem, un lai tev netrūks talsos arī bērni, ko trenē. Protams, viņi netrūks. Labi, paldies. Atis Raitums, Latvijas floorbola valstsvienības kapteinis. Cerēsim, ka pēc 15. novembra zaļajā režīmā varēs turpināt arī floorbola virslīgu, un tad jau decembra sākumā arī pasaules čempionāts, kur varēsim atkal just līdzi mūsu floorbolistiem. Tiekamies jau nākamajā podcastā.